Šajā video pastāstīšu par svarīgākajām juridiskajām niansēm, kuras jāņem vērā, atverot savu internetu veikalu. Un tad, kad ir pieņemts lēmums izveidot savu e-veikalu, un ir jau galvā visādas vīzijas par to, kā tas izskatīsies un notiks, tad ir īstais brīdis pievērsties tiem juridiskajiem jautājumiem. Viens no tiem, par ko vispirms laikam ir jāsāk, ir domēna vārda izvēle, proti internetu veikala nosaukuma izvēle. Šis vārds ir jāpiereģistrē, un pirms to darīt var pārbaudīt nic.lv lapā, vai tāds jau nav reģistrēts. Tāpat arī ieteicams, ja vēlaties izmantot kādu specifisku nosaukumu, pārbaudīt, vai tā jau nav reģistrēta preču zīme. To var izdarīt dažādās datu bāzēs, kas ir brīvi pieejamas internetā. Tad, kad ir domēna vārds izdomāts un piereģistrēts, tad ir laiks pievērsties distances līguma noteikumiem, kas būtībā ir viena no svarīgākajiem organizējot attālināto tirdzniecību. Tas ir svarīgi, jo īpaši svarīgi un tā ir obligāta prasība attiecībās ar patērētājiem, tātad fiziskajām personām, bet, protams, arī attiecībās ar sadarbības partneriem juridiskām personām ir ļoti vēlams, ka ir skaidri noteikumi, uz kādiem jūs sadarbojaties. Patērētāju jomā to regulē divi normatīvi akti, patērētāja tiesība aizsardzības likums, un ir arī ministru kabineta noteikumi par distances līgumiem, kuros ir ļoti plaši un detalizēti aprakstīts viss, kam šādā līgumā ir jābūt, un pēc tā arī droši var vadīties, ja pats vēlas sastādīt šādu līgumu. Protams, iedvesmai var arī apskatīties uz citām mājaslapām un gūt kaut kādu priekšstatu par to, kā tas notiek. Distances līgumā ar patērētājiem ir pāris ļoti svarīgas nianses, kas ir tur jāietver. Un tās ir preces, precīzes apraksts, nosaukums, tās īpašības. Tad arī ir obligāti jānorāda par pārdevēju visu informāciju, tas būtu ne tikai nosaukums, bet arī adrese, kā sasniegt šo pārdevēju, preces cena. Un nevis tur pirms nodokļiem, bet pilnā cena, ko pircējiem būs jāmaksā pārdevējam. Tad arī piegādes izmaksas. Tās ir jānorāda, cik tā tas vispār ir iespējams. Ja to kaut kādu iemeslu dēļ nevar aprēķināt, tad iekļauj tādu atsaucīti, ka tas var mainīties, teiksim, kaut kādās robežās. Un tad vēl būtiski norādīt piegādes laiku patērētājs, lai var rēķināties, cik ātri šī prece pienāks, un ja nepienāk noteiktajā laikā, tad viņam ir tiesības protestēt par to. Un tad vēl ļoti svarīgs jautājums ir atteikuma tiesību izmantošana. Tas noteikti ir jānorāda un jāapraksta šajā te līgumā. Vēl bez distances līguma ļoti svarīga ir privātuma politika un sīkdatņu politika, kurai noteikti ir jābūt katrā Eiropas Savienība operētā mājaslapā. Privātuma politika ir obligāta, un tajā ir jāiekļauj informācija par to, kādēļ un kādus personas datus jūs ievāksiet. Un ja jums šķiet, ka jūs neko neievāksiet, tad kaut vai personas vārds, uzvārds un e-pasta adrese jau ir dati, kas ļauj identificēt šo personu. Līdz ar to katrā e-veikalā noteikti ir nepieciešama privātuma politika. Vispārīgā datu aizsardzības regula, kas ir vienāda visās Eiropas Savienības valstīs, 13. pantā tur ir uzskaitīti 13 detalizēti punkti, kam obligāti jābūt šādā privātuma politikā. Un pirms darījuma noslēgšanas ir jānodrošina, lai pircējs ieklikšķina, tā teikt, sniedz savu aktīvo piekrišanu tam, ka viņš piekrīt šai privātuma politikai un tam, ka viņa data tiks apstrādāta norādītajā veidā. Tāpat arī ir vēl viena svarīga politika, kuru jums ir jāiekļauj savā mājaslapā, tā ir sīkdatņa politika, jeb tā saucamie cookies. Šiem te cepumiņiem var būt izšķiroša nozīme, proti tad, ja mājaslapā tiek šīs sīkdatnes izmantotas ne tikai lai vispārējiem mērķiem, bet lai analizētu, teiksim, kaut kādu lietotāju datus vai plūsmu, tad ir jāsaņem arī obligāta piekrišana no lietotāja. Un šī piekrišana nav tā, ka ja es esmu kādā mājaslapā un vienkārši scrollēju pa viņu, tā nav piekrišana. Piekrišanai jābūt aktīvai.
Tātad tur ir jāiekļauj tāds ķeksīts, kas lietotājiem pašam ir jāieķeksē, ka viņš piekrīt. Attiecībā vēl uz piekrišanām var pieminēt, ka distances līguma noteikumiem attiecībās ar patērētājiem ir jābūt mājaslapā izkārtotiem, ievietotiem tādā veidā, ka patērētājs var viņus lejuplādēt. Vai arī pēc darījuma noslēgšanas tad nosūta viņam lejuplādējumā formā uz norādīto e-pasta adresi. Viens no svarīgākajiem aspektiem, kas jāņem vērā attiecībās ar patērētājiem, ir tas, ka viņiem ir tiesības atteikties no preces. Atteikuma tiesības sāk ritēt no dienas, kad ir saņemta prece, un tās ir 14 kalendāra dienas. Šajā laikā patērētājiem pirmkārt ir jāpaziņo pārdevējiem par to, ka viņš vēlas izmantot šīs atteikuma tiesības. To var izdarīt vienkārši paziņojot, bet vislabāk, ja jums ir mājaslapā iekļaut atteikuma veidlapa. Tad tas notiek raiti un bez problēmām. Nav jānorāda iemesls un nav jāatgriež preci, teiksim, kādā īpaši ordinālā iepakojumā. Ja jūs pārdevāt sporta apavus, tad pircējiem ir jāatgriež apavi, bet nevis obligāti iepakojums, šī te apavu kaste. 14 dienu laikā pircējiem ir jāpaziņo, ka viņš vēlas šīs preces atgriezt. Kaut vai pēdējā 14. Dienā tas skaitīsies. Tad ir vēl 14 dienas, kuru laikā no šī paziņojuma izteikšanas brīža viņam ir jānosūta šīs te preces atpakaļ. Un vēl ir 14 dienas klāt, kuru laikā pārdevējam ir jāatgriež pircējam, visticamāk uz viņa kontu, summa, kas tika saņemta par šīm precēm. Uz noteiktām preču kategorijām neattiecas atteikuma tiesības, bet tās ir ļoti specifiskas preces un lielākoties internetu veikalos tās netiek piedāvātas. Par piemēru varētu teikt preces, kas veselības un higiēnas apsvērumu dēļ tiksim, nebūtu vairs iespējams atkārtot pārdot. Tāpat arī preces, kas ātri bojājas, kurām ļoti izderīguma termiņš. Arī tās pircējs nevarēs atgriezt atpakaļ. Un kādēļ ir svarīgi brīdināt par šīm atteikuma tiesībām? Tādēļ, ka ja internetu veikalu lietošanas noteikumos nebūs norādīts, ka patērētājiem ir 14 dienu laikā jāpaziņo par atteikuma tiesībām, tad faktiski viņam šīs tiesības būs veselu gadu, un tas noteikti nav pārdevēja interesēs. Lai jūs nemulsinu šīs daudzās juridiskās nianses, tas nemaz nav tik grūti, jums noteikti viss izdosies. Bet šādu gadījumā noteikti varat apskatīties patērētāja tiesību aizsardzības mājaslapā, tur ir pieejama plaša un izsmeļoša informācija.